visiem! Mani sauc Sofija Lukjanska. Prieks jūs visus redzēt draugas YouTube kanālā. Šodien es saņēmu dāvanu 8. martā no draugas Latvija. Godīgi sakot, es esmu ļoti pārsteigta, es nebiju gaidījusi tādu dāvanu. Un manuprāt, tas ir vienkārši tik forši iepriecināt sievietes un meitenes sieviešu dienā. Un tiešām dāvanas, man liekas, vienkārši izglābs pasauli. Es tagad vēršu paļām un tā es ceru, ka es varēšu atvērt. Un kopā mēs skatīsimies, kas tad tur ir iekšā par produktiem. Tā. Cik tas ir forši saņemt kaut ko negaidītu. Sievišķīgs sveiciens 8. martā. Paldies, paldies, paldies. Tā, ko mēs tā redzam. Ja jūs redzējāt manus iepriekšējos video, tad jūs noteikti redzējāt, ka viens no maniem mīļākajiem skrubīšiem ir šis. Tieši šis spa. Vienīgais man bija greifrūta un šis ir cita. Cita smarža šim ir. Esam attaisīt un pasmaržot. Mēs taču taisam unpackingu. Un viņš ir melnā krāsā. Ja? Labi, es netaisīšu vaļā, es jau jūtu smaržu. Ļoti labi smaržo. Viņš ir melns, tas ir ļoti interesanti. Paldies! Skrubīši man patīk. Tālāk ir peel off maska ar hialuronskābu. Hialuronskāba mitrina ādu un man tagad ir ļoti sausa āda. Man nelikās, ka viņa vispār smaržos, bet viņa smaržo diezgan tāda svaiga. Tā, par masku arī paldies. Es tā saprotu, ka draugas Latvija parūpējās par manu ķermeni, par manu seju, par maniem matiem laikam. Tā, tas ir mums sprejs. Saka, Dievs, viņš ir vienkārši tik milzīgs. Profesionālā matu laka, viegla fiksācija. Ok, man īstenībā darātu, jo es visu laiku esmu arī izlaist tiem matiem, bet nesen es izdomāju tādu lietu, ka es varētu varbūt paeksperimentēt ar dažādām frizūrām. Man jau apnika godīgi sakot vienkārši izlaist matu vai aste, tāpēc laka man arī noderēs. Un tā ir L'Oreal Professional. Arī ļoti foršs black gold iepakojums. Tad ir vēl šādi trīs produkti no Lumene. Tas mums ir mitrinošs dienas krēms, mitrinošs serums, ļoti labi, tā, un mitrinošs acu krēms. Fantastiski. Man tagad rokas smaržo pēc šī skrubīša, man jau gribas ātrāk viņu izmēģināt. Beigās es vēlos pateikt milzīgu paldies draugas Latvijai, man ļoti patika šī dāvana, man ļoti patika tas moments, ka es tiešām negaidīju neko un es saņēmu šādu burvīgu dāvanu. Mums ir vienkārši lieliska sadarbība, man ļoti liels prieks tiešām strādāt kopā. Es novēlu katrai, vienkārši katrai meitenei, ne tikai teiksim tā dāvanu saņemt šajā burvīgajā dienā, bet vienkārši jūsties perfekti, jūsties labi par sevi, jūsties iekšēji, skaistai. Es novēlu, lai katra sieviete tiešām saņem šodien, un ne tikai šodien, vispār katru dienu uzmanību, mīlestību, sajūtu par to, ka par viņu rūpējās. Protams, ir jāsāk ar sevi un jāsāk pašai par sevi rūpēties. Novēlu vienkārši katrai no mums burvīgu dienu, burvīgu garstāvokli, lai katra vienkārši smaida, ir priecīga un laimīga. Paldies, ka noskaties šo video, liec like, subscribe un tiekamies nākamajos draugas video. Atā!